Madonas sporta un atpūtas bāzes Meceres Sils ar katru gadu iekaro arvien plašāku sportistu un ģimeņu aktīvās atpūtas cienītāju atzinību. Lai uzlabotu bāzes piedāvājumu un kapacitāti, nepārtraukti tiek domāts par jaunu investīciju ieguldīšanu un pakalpojumu kvalitātes uzlabošanu. Šobrīd bāzē ir būvniecības darbi, kuru nepieciešamību diktējusi plašāku sacensību, tostarp Skandināvijas kausu rīkošana. Kausu ar sporta bāzes vadītājs Gunārs Ikaunieks šīs jautājums dienas kārtībā bijis iekļauts jau vismaz pēdējos gadus. Tas vēl vairāk aktualizējās ar šodien notiekošo Eiropas meža darbinieku ziemas sporta spēlēm šeit, Smeceres silā, un šai sakarā arī tika piesaistīti atbalstītāji šī procesa tapšanā. Protams, galvenais finansētājs ir Madonas novada pašvaldība, bet tika piesaistīti arī līdzekļi no Latvijas Viniera un no kokapstrādes uzņēmuma BSV. Šobrīd darbi ir pilnā sparā un jau skaidri apjaušamas visu 9 topošo slēpju smērētavu aprises. Mājiņas ceļ Madonas namsaimnieks, 7 cilvēku sastāvā. Nu, paveikts ir daudz un priekšā vēl visas siltināšanas mums ir jāveic viss pa iekšpusu un ārpusē vēl. Paši redzat, kas vēl daudz jādara. Neraugoties uz to, vīri plāno darbus pabeigt laikā, lai līdz ar pirmo sniegu jaunās telpas var godam uzņemt pirmos slēpotājus. Kā uzsver Gunārs Ikaunieks, tas krietni uzlabos sportistu komfortu un atvieglo sacensību rīkotāju darbu. Kā līdz šim jūs izlīdzējāties, kamēr nebija šādas smērētos? Katru ziemu tika vesti šie Ramiren zilie konteineri, lai varētu nodrošināt šo slēpju sagatavošanu. Šobrīd gan arī uz lielākiem pasākumiem šis skaits vēl nav pietiekoši, bet kopumā tādiem vidējiem mēroga pasākumiem ar to būs pietiekami. Mājiņu projekta ideja pirms 2 gadiem daļēji noskatīta Zviedrijas sporta bāzē Falunā, kur šāda veida slēpju smērētavas būvētas gatavojoties pasaules čempionātam distanču slēpošanā. Viņu plānos arī pēc tam bija vasarā izmantot viņas kā kempinga mājiņas Zviedrijā, lai varētu palielināt dzīvošanas kapacitāti sporta bāzē. Es ļoti ceru, ka arī šeit vasarā mēs viņus neturēsim dīkā, bet arī izmantosim, lai reāli palielinātu pieprasījumu pēc iespējām nakšņot šeit. Jāpiebilst, ka vēl augstākas kvalitātes sacensība nodrošināšanai šo ceturtdien Smeceres silā ieradīsies Startautiskās biatlona federācijas tehniskais delegāts no Igaunijas, lai sniegtu rekomendācijas biatlona šautuves rekonstrukcijai.